Šodien mēs atgojam gostulus da Genove Feberkovskai, kurai mūsim pastosties i par citom zēmiem, i jūsu nūzēmi, mūsu latgalīšu dzēvī. Vabaļa ir dažu Raimondam Vējonim, kuriem izdovinoja kūkteļnīgs Varis Vilcāns. Īsimī pazēsimīs, kas tad izteic irā? Mēs esam atbraukuši Zaglūnu, lai atslēgtīs no visas ikdīnes, no rūtīnes, padomot par kaut ko dvieselisku, par pazalīgtīs.